Shopping puj. Ja es valda mugurā, nevis tad, kad kāp sārā, tad sāks pačkā. Kas tur būtu fejas? Viņi tevi slēgt dzīvo, jā. Tev iekšā laiž ārā nelaiž. Mums tā klusā vieta šitā skaitās. Teltīte blakus un miers. Pēc 200 metriem karogus salikuši pie mašīnas. Griezties pa kreisi. Pēc kās tu. Šitā. Pārti daudz. Es tad paļēju.